Sāksim ar to, kā mēs apsveicam. Jā. Paldies. Apsveicam un mūsu veiksmēs ir gadījums. Paldies. Un, protams, novēlam, lai jums veicās un lai mums visiem kopā arī veicās, jo tas uzdevums nav viegls. Mēs to saprotam, es ceru, bet es arī ceru, ka mums izdosies gūt panākums tam ir darbā. Paldies. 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 Paldies.